Roberta Černova, Ralfs Spīla, trešā pozīcija, Artūrs Roberts Krūmiņš. Desmitais brauciens, B8 grupa. Un pirmajā pozīcijā pēc pirmās virāžas 90. Kārtulis Edvards Salmans, kā arī Rīgas favorīts. Edvards Tūrters otrajā pozīcijā, bet trešā pozīcija Mareks Dubinskis no Mārupes Bēmas kluba. Vēl aizvien. Edvards Salmans kā līderis, Edvards Tūrters otrais. Sportis turās pēdējā virāžā, bet trešā pozīcija Mareks Dubinskis, Mārupes Bēmas klubs. Un šāds pašas trīs pozīcijas. Izskatās, ne Edvards Tūrters divi cīnās, bet izskatās, ka tomēr viņam būs otrā pozīcija.